Ei, sveiciens, labs vakars visiem. Labs vakars. Jā, tas ir Artūrs, es domāju, jūs viņu jau zinat, un šodien mums ir ļoti aktuāla tēma. Jūrmala, jā. Kā mēs redzam pēc Artūra, viņš Jūrmalā ir bijis, jā. Un es domāju ne tikai par pludmalu, bet arī par privātmājām to varēsi pastāstīt. Mazliet vairāk varbūt, cik es. Rokus pulsi tur neturu, tu noteikti to dari, tāpēc tiem, kam ir aktuāli. Kas vairāk būs, jā. Kas tad? Iespējams, kaut kas būs, ko vairāk pastāstīt. Jā. Tā jau skatīsimies. Un es uzreiz gribu pateikt visiem, kas ir pieslēgušies. Es ceru, ka jums ir aktuāla māja Jūrmalā, vai vienkārši jums ir aktuāls, vienkārši uzzināt kaut ko vairāk par Jūrmalu, tad, nu, paskatīsimies kopā. Ja kas, jūs varat sūtīt linkus. Atsūtiet, sūtiet linkus, metiet iekšā, lai mēs varam kaut ko, kas jums ir interesants, apspriest, jā. Un, nu, ar ko mēs sāksim? Mēs varētu sākt ar kādu jautājumu īstenībā cilvēkiem. Kā jums šķiet, vai Jūrmala ir laba vieta, kur iegādāties šobrīd privātmāju? Man tieši jautājums ienāca pirmais, kas galvā. No kādas kvadratūras sākās normāla ģimenes māja? Ja iepriekš bija pa trīnieku, tad tagad par māju. Jā, jā, no kādas kvadratūras īstenībā, tu dzirdēji, vai ne? Es biju pa to iepriekš dalījos ar to informāciju Luminoru veids pētījumu. Ja nemaldos, Luminor tas bija. Un šobrīd visas projektā tās privātmājas, ko jaunas plāno un projektē, cilvēki sev, es nezinu, vai pārdošanai arī, nu gan jau, ka dēļ tās energoefektivitātes, kas kļūst arvien aktuālāk, dēļ izmaksu optimizēšanas, ko paredz, ka energo, nu, resursi sadārdzināsies, lai ir izdevīgāk vienkārši dzīvot tajā privātmājā. Tagad viņas mazākas būvē. Jā, plāno. 10%. Jā, tu jau zini, atbildi 10%, bet 10% tas ir tā, nu, pagaidām, tas ir viens pētījums un Luminor, un tas ir tikai plāno projektē, tas nav tā, ka tagad visas privātmājas ir mazāks un liels nepērk. Iespējams, ja būs mazāks mājas, tad būs labāk plānojumi. Nu, ko nozīmē labāk, tas ir... Nu, nebūs tik šaurs, varbūt, nu, zikai, platība ir viens, jā, bet plānojums ļoti daudz ko izsaka arī. Varbūt liela platība, bet tāds sarežģīts, tāds samocīts plānojums, un tad tas arī īsti nekam nedara. Nu jā, un, bet vēl es gribēju piebilst vienu lietu, kad tagad, nu, runā par tām energoefektīvajām mazajām mājām, bet tirgu tagad, kad tev ir mājas, tu tirgo viņas, jā, mums ir dažādas privātmājas, mazas, lielas, dārgas, lētas, kādu vajag, un ir lielas, ir ļoti lielas, pat, un viņas pērk. Pērk, bet daudz mazāk. Mazāk arī viņu ir īstenībā. Nu tā, bet viņus reāli pērk. Man tā, piemēram, bieži vien liekas tāds ļoti liels kuģis, jā, gadās. Un vienalga viņu nopērk. Bet man tieši vairāk, piemēram, klienti, kas esās, piemēram, ar zemi, daudz negrib lielu zemi. Jā, jā. Nu arī dēļ tā, lai nav jākopjo, ne? Ir pat klienti, kas meklē zemi tikai tik daudz, lai varētu, teiksim, šķūnīt vai lapeni un mašīnu, kur nolikt. Vai viena, divas, trīs mašīnas. Jo mazāk zāles, jo labāk, jā? Nu, teiksim tā, jo, vajag arī zaļo zonu, bet ne jau tur 1000 kvadrātmetrus vai arī 800. Labi, zin kā darīsim, mums daudz laika, nu, mēs nesēdēsim līdz 12, kā varbūt agrāk mēs darījām, mēs tagad atversim vaļā SS-u un skatīsimies, kas piedāvājumā, kas ir izlikts SS-ā, Jūrmalā, kādas privātmājas. Ir jau divi linki. Ir jau divi linki, ok, tos mēs noteikti apskatīsimies. Čau, sveiciens Līgai, Līga ir iesūtījusi mums vienu un čau Edgar. Un Dita ir iesūtījusi. Labi, dāmas, mēs apskatīsimies obligāti vispirms jūs iesūtītos. Bet pirms mēs vēl to daram, es mazliet gribēju padalīties ar to, kā izskatās, es domāju, visi to zina, bet nu anyway, es domāju, vajag mazliet iestartēt šādi, ja. Mums ir Jūrmala, ja, kas ir, kur es tā kā lieku pie tādas kā pie Rīgas rajons. Ja. Mums ir Rīgas rajons, kuram apkārt Rīgai ir Rīgas pilsēta, un tad ir Rīgas rajons, ja, kur ir novadi apkārt Carnikava, Gārkalne, ja, tur un visi pārējie. Tagad jau Ropaža novads. Un Jūrmala ir viens no apgabaliem turpat apkārt. Ja. Un ja mēs salīdzinām šīs visas apkājumas, ja, visus šos novadus un Jūrmala tai skaitā, tad uzreiz, nu, es tur nejautāšu, es vienkārši pateikšu, ka Jūrmala ir viens no aktīvākajiem, nu, aktīvākais īstenībā darījuma ziņā. Jā. Viens no aktīvākajiem, re, kur es varu parādīt, nu, viens no, jā, ir Ropaži, Mārupe un ir Jūrmala.
Es tieši gribēju minēt arī kādaži ir ļoti, Carņikava adaši, tas gals arī ļoti aktīvs, bet tā cīm redzot, tur darījumi nenotiek tik daudz, jo tur nav ko pirkt īsti. Jā, tur varbūt arī tas, ka tur nav mazāk ko mazāk piedāvājumi. Bet vienkārši gribēju pateikt, ka Jūrmala ļoti aktīva un tāpēc ir ļoti svarīgi viņu tagad apspriest. Ne tikai tāpēc, ka tagad daudz brauc pludmalu. Tā, mums bija links, ja? Tu atversi divi. Jā, divi linki aiziet. Ņemsim pirmo līgas, viņa bija pirmā, ja? Tā, kas mums te ir? Nu, te mums ir kaut kas tāds liels arī, liels, tā es to visiem parādīšu. Tā ir Jūrmala, Lielupe. Viens no kuģiem. Nu, sākums tā teikt. Nē, Jūrmalā ir diezgan daudz tādu piedāvājumu. Starp citu, es uzreiz gribu pateikt, ka Jūrmalā, nu vispār šajā privātumā segmentā, ja mēs skatīsimies, jo dārgāk īpašumi, jo tālāk mēs ejam, jo vairāk piedāvājums uz darījumiem. Nu, darījumu skaits ir mazāks un piedāvājums ir lielāks. Un realizācijas termiņi ir lielāki. Tāpēc ļoti daudz īpašumu, kuri tur maksā miljonu un vairāk, nu, tie tās jau vīles, tā kā, viņas mēs visi zinām no galvas. Un, nu, ne no galvas, bet visi ir redzējuši. O, šito esmu redzējis, jā. Pirms 10 gadi ir varbūt pat redzēju, kā viņi tirgo, un viņi vēl projām tirgojās. Kaut vai tāpēc, ka interesē, ja, kā izskatās iekšā. Nu, ir, kas tāpat kā dārgās mašīnas 6 skatās spaidē, jā, un... šis varbūt nav baigi populārs, es viņu nesu, neatceros, tu zini šitam vai? Nē. Ok. Lielpē arī mazāk, nu, esmu, teiksim tā, skatījies īpašumus. Ok, bet Lielpē ir ļoti laba vieta. Ja mēs skatāmies pēc Lielpes, tad Lielpē ir viena no vēl... labākajām apkaimēm Jūrmalā, pareizi saku? Nu, viena no, jā. Jo uz šo pusi Lielpē ir viena no, nu, tā kā dārgākajiem galiem. Ja tā var teikt. Tāpēc, Boldur liela. Jā. Tur gan, protams, katram ir savas nianses, bet ja mēs runājam par lielu, tad tas ir labs gals. Ko domā par cenu 580 tūkstoši? Cik bieži tā darījuma notiek Jūrmalā? Es skatījos vairāk līdz 500. Līdz 500, okay. Es skatījos vairāk līdz 500, jā, un tad pa gadu ir 33 darījumi, kā tādi ir notikuši. No cik līdz cik? No 250 līdz 500. No 250 līdz 500 tūkstoši, man teikt, cik daudz darījumi? 33. 33. Tas ir no iepriekšējā gada jūnija. Pa iepriekšējo gadu sanāja bija 24 darījumi un tagad 9 līdz šim brīdim. Tad 9 šogad, jā? Jā. Tas ir viens mēnesī? Nu, principā jā. Nu, bišķi vairāk. Un tas ir līdz 500 tūkstošiem? Jā. No 250 līdz 500. Mēs tagad paskatīsimies, cik Jūrmalā darījumi notiek. Kāpēc es šādi, es tūlīt paskaidrošu, kāpēc es šādi vērtēju. Mēs apskatīsim, vienkārši cik reāls ir šis darījums, es tūlīt pateikšu, kāpēc es tā skatos. Es tagad apskatīšos no pusmiljona, jā, līdz, nu, uz augšu. Tur, 800. Jā. Tūkstošiem privātmājas pēdējā gada laikā Jūrmalā ir pārdevušās 4, ja? Pēdējā gada laikā 4. Nu, tas ir principā viens kvartālā, no ceturksnī. Viens ceturksnī, jā. Un Lielupē tas bija viens, un tas bija šāds darījums, varam pierējais apskatīties intereses pēc. Jā, tas ir pa 760. Šis gan jau būs kaut kas labāks par to, ko mēs tagad atvērām, ko mums atsūtīja, bet... Un tas jau tuvāk bulduriem arī ir. Šeit neko nevar redzēt, bilžu nav, diemžēl nevarēšu parādīt, bet, nu, es teikšu tā, tīri tas jau, ka to darījumu ir diezgan maz, jā, un ja mēs paskatīsimies, cik daudz ir piedāvājumi no 500 līdz 800, viņu ir diezgan daudz, un tad būtu jāvērtē šo māju pret pārējām mājām, kuras ir, nu, šajā cenu logā no 500 līdz tur... Bet arī ir moments, pieņemsim, ir klienti, kas skatās līdz 500 tūkstošiem. Un tad viņi neredz šito, jā. Un viņi neredz arī šito. Nu, viņi redz varbūt, bet viņi nevērtē. Un ja ir budžets lielāks, pieņemsim, nu, kaut līdz 600 tūkstošiem, tad visticamāk, ka būs vēl varianti, kurus izvērtēt. Un labāki varianti, iespējams, jā. Vienīgi lokācija ir laba. Ja mēs paskatīsimies Lielupi, pārdod. Te vienīgi zemi ir diezgan liela. Tas ir labi, īpaši Lielupē, bet nu atkal jautājums tur pēc situācijām. Tur būtu jāvērtē ar līdzīgiem darījumiem, bet ja mēs skatāmies, kas mums tur pieejams Lielupē, nu... Nu, šis nebūs variants. Šeit es esmu bijis, ne. Šit jā, tu biji? Jā. Ok. Tu viņu vērtēji? Es viņu vērtēju, jā, un... Cik tu novērtēji viņu?
Es pateicu, ka tur vajag vismaz pusi ņemt nost. Tiešām, ka tā pateicu, ja? Nu, mēs tur uzreiz pateicu, jā, ka nu, viņam vajag šo te summu un tā, bet nu, daudz par daudz tur ir. Šeit ir daudz tur par daudz. Tur ir viss kapitālis remonts būtu jātaisa. Jo it kā māja ir liela, it kā tā summa varbūt tās arī savāktos, ja tur būtu laba apdara. Bet tad, kad viņi taisīja jau remontu, tas remonts jau nebija tik kvalitīvs jau tad. Kad viņi taisīja, jā. Respektīvi, sanāk tā, ka uzcēla lielu māju, jā, bet, nu, iekšā, nu, nu tur nekā īsti tā. Pēc tam viņš ir arī nolietos, tas plānojums arī tāds višķi samocīts. Mm. Gari koridori. Nu, būtībā, ja cilvēks pirktu šādā budžetā māju, tad viņam būtu prasīt pas daudz lielāks, un viņš rautu pilnībā visu nost un taisītu pa jaunu. Un, ja uztais jaunu remontu, tad tu pats saproti, ja, ka tad budžets ir vismaz līdz 800. Šie esi točni kosmos, vai ne? Šie esi kosmos. Mhm. Un tad, attiecīgi, šī ir pa tādu pašu cenu. Nu, šis tad ir ļoti labs piedāvājums, ja mēs vērtējam šos tad divus. Zini, mums atskaits punkts varētu būt arī kaut kādu mūsu darījumu. Piemēram, mums pat Kauguros ir bijuši darījumi pa 400 tūkstoši, jā. Jā? Virs 400 tūkstoši. Arī liela māja, man liekas, arī kaut kādu 300 kvadrātu. Viņa arī bija nebaigi jaunu tā stila, jā, rekur tās viss, tāds ļoti simpli, jā. Kaut kas līdzīgs šitiem, ne, tajā gadā celt kaut kas. Un, nu, tad jau varbūt pat kaut kā no tā atskaitot, jā, no tā kauguru darījuma liekas, kad... Tad ir kā ir labs, jā, jo no kaugurs... Ar bulduriem nevar īsti. Daļ, mēs varam paņemt, mēs vienkārši skaļi vērtējumi, nosacīti vērtējumi. Ja? Tā nav klūži cenas analīze, ko mēs tagad taisam. Mēs vienkārši, kā jau domājamā daļā, ja? Vienkārši apspriežam. Skaļi domājam, un jūs droši var domāt arī skaļi, ja jūs komentārus rakstat. Čau, Kristap! Redzu, ja jums ir kaut kādas domas vai kaut kam jūs nepiekrītat, droši komentēt. Jo mums ļoti interesanti ir padiskutēt. Var uzreiz tad arī zemes platība arī no pusotras. Nebūs tik daudz variantu, ne? Nebūs, jā, bet no tiem cilvēkiem, kuriem būs zemes svarīgi, viņi arī izvērtēs. Varbūt tās, lai būtu nu, vismaz tūkstots. Reku, Valteri, piemēram, ir šāda māja. Ja? Valteri gan ir pavisam cita vieta. Es nezinu, vai viņi var salīdzināt ar Lielupi, laikam jau, ka nevar. Bet... Vismaz ir, kas tā saka. Jā, es teikšu tā, ja tie klienti, tie, kas skatās labajā pusē. Valteris nevērtētie, ja? Valteris, tas ir pats gals. Meluži var būt tās vēl, bet asari jau par tālu. Un tas ir daudziem. Nu, es skatos no tādu viedokļu, ka lielākā daļa visticamāk. Vismaz, kas man ir no klientiem līdz melužiem. Līdz melužiem? Jā. Un Valteris tad sanāk nu, tā uz robežu asari meluži, un tas ir pie upes. Jā, tikai pie upes Valteros, ne? Nu, jā, jā. Jo tā upa, tā ir laba lieta, bet... Bet tur nebūs daudz variantu tieši pie upas. Jā. Nu, šis laikam ir netālu vai kaut kā tā. Bet, ja mēs skatāmies pret budžetu, tad arī pilnīgi tāda pat līdzīga māja iekšpusē. Nu, vairāk vai mazāk, tur jāskatās detaļas. Bet, kas tur mums ir šitais, ir cits laikam kaimiņš. Bet, jebkurā gadījumā, nu, šeis laikam ir līdzīgs. Un Lielupa man liekas labāka vieta. Tad labi, šitiem mums viena aplauktā stāv. Šitie viena aplauktā ar to, kur mēs skatījāmies pareizi. Jā. Jā, ok, šitie tad sakrīt. Es vienkārši mēģinu atrast kaut ko daudz labāku par to, lai pateiktu, kad, kas mums viņu iesūtīja. Līga. Lai es tev pateiktu, ka tas nav labs variants. Es pagaidām to nevaru pateikt. Pēc piedāvājuma. Pēc piedāvājuma, jā. Un rekur, te ir vēl pa 550 kaut kāda... Bet tas ir investīcijas objekts. Jā, jā, tur... Nu, visticamāk par dārgu arī. Mm. Te mums ir vēl pa 580 kaut kas tas pats, ne? Šīs jau bišķiņ svaigāks no pēc fasācijas. Jā. Un tas atrodas... Tas ir Asaros. Bet tā ir laba vieta, tā nav laba. Nu, tas ir pāri dzelzceļam, Asaros. Nu, tur vai tad... Nu, tā kā es arī teicu, jā, līdz melužiem vairāk skatās. Jā, bet šitais... Un tas, nāk, tas ir rajons, jau, nu, tas jau bišķiņai strīps jau palīdz. Ja salīdzinu ar Lielupu, Lielupu ir, nu... Daudz labāk. Daudz labāk vieta. Šī māja, tu saki, svaigāka, jā, izskatās, ka tā ir. Jo, šitā ir svaigāka. Šitā izstās tāda... Iekšpusē viņa ir tik labāka, cik labāka ir Lielupu kā vieta. Nu, jā. Tad mēs tagad skatīsimies, kas jums ir svarīgs, iekšpusi vai vieta. Nu,
mēs arī tā skaļi domājam, nu, es domāju, ka jā, šī ir daudz labāks variants iekšpusē. Es personīgi laikam lielu izvēlētos no šiem variantiem. Jā, okay, okay. Tie ir vietas dēļ. Vietas dēļ, jā? Nu, tie ir vietas dēļ, jā, tāpēc, ka vieta ir tā lieta, jā, ko nevarēs izmainīt, bet tiekšēji ovdari laiku varēs. Jā, nu, un tad mums ir vēl divi varianti, reku asaros, visi asaros. Nu, šies jau. Nu, šis ir jau, jā, šitais ir jau pavisam cits stils, cits, nu, šis ir 20 tūkstoši dārgāks, jā? Cik šim bija? 20, 600. Nu, jā. Šitais izcēlās, jā. Tu, šitais bet izcēlās. Nav kvadratūru. Šeit nav kvadratūru, bet jautājums vai viņu vajag, jā, un jautājums par lokāciju, cik viņi ir, šitais ir laikam case, ne? Bet, protams, jāskatās, cik svarīga ir platība. Nu, parasti platība, kad skatās, nu, šajā segmentā nav daudz tev, laikam, variantu bijuši, kurus tu tirgo. Tu domā cenu ziņā? Jā. Nē, nav. Ok, bet... bet platība ir ejoša. Šī 155? Nu, 150, 200, tas ir tāds ejošs. Protams, ja ir kopējā platība kopā ar garāžu, nu, tad 250, tas ir jau, nu, tāds, jā. Tas ir tāds ok, jo. Nu, tad šitais jau labāks variants ir pa to labāks, lielu, un ja tā vieta ir pareizi norādīta. Nu, protams, ja tur nav 155 kvadrātmetros ielikt terase un garāžu un saimniecības tālu. Nu, nē, gan jau, ka nav, bet, nu. Jā, jebkurā gadījumā mēs apskatījāmies, es ceru, ka mēs iesam kaut skatrī, pagaidām izskatās, ka šis ir variants, kurš varētu pārdoties kā viens no dēļ vietas, vēlreiz, dēļ vietas, šis te mums tika iesūtīts, un dēļ vietas, plānojumi jāskatās, jāvērtē, varētu būt pat ok plānojums, izskatās interesants, nav arī garlaicīgs. Māja arī interesanta, teritorija liela. Teritorija liela, jā. Vieta ir laba. Garāža arī ir. Jā, garāža arī ir, kur var redzēt, jā. Nu, viss, ko vajag, jā. Un vēlreiz atrašanās vieta. Nu, vienīgi tas, ka tā ir pareiza vieta, ja tā ir pareiza, jā, tā ir, laikam, pareiza vieta. Nu, tā nebūs neviena no, nebūs pirmā līnija, bet asaros atkal bija. Un tā. Mēs rindumā meža prospektā tirgojam. Kur ir meža prospektā? Šeit, jā? Jā, tur, kur ir tas pagrieziens tieši dzelzceļš iet. Rekredzi. Jā, šeit, jā. Jā. Tur mums ir viena sekcija, pa 230 kvadrātmetri, un zeme ir domājama zaļās septiņām sekcijām. 410. 410 tūkstoši, jā? Jā, 1800 kvadrātmetri. Un ir aktivitāte? Ir aktivitāte. Liela? Nav liela. Nu, teiksim tā, rindā nestāv, jā, bet aktivitāte ir. Jā. Kristaps raksta Lielupe, visi basīti. Basīts viņš beidzās, mēs vinējām, saprat, vai ne? Jā. Tā kā apsveicu mums visus ar uzvaru. Bet Lielupe labākais tas, ka tur ir Rimi raksta Kristaps un arī labi, es domāju, noteikti. Bet šī te zaļā zona, viņa ir kā plus vai mīnus? Noteikti kā plus, vai ne? Kā plus, jā. Jā. Nu, forši, nu, es domāju, ka šis ir case labs, cik tu dod 10, redzot piedāvājumu? 8. 8. Man arī liekas reāls piedāvājums, vairāk vai mazāk, jā? Ja? Protams, jautājums, cik ātri vajag pārdot, tur vēl padzināt cenas analīzes būtu jātais, bet nevar pateikt neko uzreiz baigi sliktu par šo. Par šo noteikti nevar pateikt. Ok, paskatīsimies, kas mums tur bija vēl iesūtīts. Dita, zemāk. Aha. Tā. Mēs jau mēs tieši skatījām. Es domāju, variāti nebūs daudz, jā, es saprotu, jā. Nu, mazliet varbūt apspēdīsim viņu vēl no caur šo variantu. Ko caur šo variantu mēs varētu pavērtēt? O, kā mēs darītu? Zeme liela, platība ir, nu, normāla. Cik bija Lielupē tam? 2000. 2000. Tad tāda pati zemes platība? Nu, principā, jā. Un ja mēs tā salīdzinām 4 istabas uz 155 kvadrātmetriem arī kā normāli. Mm-hmm. Ja plānojums ir labs, tad jau. Bet vai 600 tūkstoši? Nu. Jā, tas ir jautājums. Un, nu, arī vieta. Tas ir vairāk kā 3000 kvadrātā. Jā, bet vieta, nu, it kā ir diezgan laba. Ne? Nu, tieši tas, ka tā ir pirmā līnija. Nu, nezinu, kurā pusē, bet nu, tas, kad... Nu, asari atkal, tie ir gluži asari, jā? Tie ir meluži. Tie ir meluži, bet pie asariem ielikts.
Jebkurā gadījumā varētu apskatīties, kas notiek cenu bankā. Es domāju, mēs skatījāmies šeit, nu tas ir tas pats, re, kur, nu tie ir kaut kādi četri. Nu, ja gadā, piemēram, pārdodās četri, ja, tad šitie divi, kurus mēs skatījāmies, varētu pārdoties. Nu, varētu, jā. Varētu pārdoties. Jautājums ir pa cenu, bet nu no 500 līdz 600 viņi arī, nu, varētu arī pārdoties. Nu, tepat īstenībā šo asaru piedāvājumu varētu varbūt tās pat salīdzināt ar dzīvokļiem tieši pie jūras pirmajā, otrajā līnijā. Noteikti varētu. Tādā platībā. Un šeit būtu kā bonus vai papildus zemi. Jā. Jo, nu, tur cenas arī kaut kas jaunajos projektos svārstījās arī tur 2500, 3, nu. Mhm. Būtu interesanti, vai viņi varētu novērtēt, bet... To varēs Andris pateikt mums. Nu, jā, varbūt Andris var nokomentēt, vai šādu varētu novērtēt. Nu, dēļ platības varētu būt grūti, varbūt, bet lokācija ir laba, un zeme, jā, un apdare, un ēka, tā kā... Nu, tādā arī nenotiek daudz, tikko runājam, matemātika ir elementāra, tādi notiek 4 apmēram gadā, un šobrīd piedāvājumā arī viņu ir diezgan maz. Protams, mēs apcītos City 24, tur būtu vēl varianti. Protams, tur būs vairāk mērķi auditorija, tāpēc arī tur liek arī šāds te piedāvājums. Mēs esam vienkārši ielikt pa 500 tūkstošiem sludinājumu maksā dārgi arī. Nu arī. Ne visi liek. It īpaši, ja tev tirgo nākas tur gadu, divus, trīs, tad tas, nu, citiem ir grūti. Tad vieglāk nolaist cenu. Nu jā, būs mazliet. Būs ātrāk un varbūt tas nebūs tik dārgi. Ok, ir vēl kaut kas iesildīts, vai arī mēs varam paņemt paskatīties Artūru to rindumāju. Rekur Reinis raksta, uz zemes gabala ir rakstīts divas mājas asaros. Nu jā, parasti tos tekstus mēs baigi nelasam. Tur ir divas mājas, jā? Galvenā ir 286 kvadrāti un viesma. Šī kā viesmāja. Tas ir līdzīgs, varbūt tā situācija tā kā citas ielai. Nē, labi, citas ielai, citas keisi. Nu, jā, bet uz vienu zemes galvalu divas privātu mājas nevar uzbūvēt. Jā. Bet tas kompleks, kā tad tas... Nu, viss skaidrs, šitais keisi ir daudz pa dārgu. Kur ir tās bildes, es nezinu, bet šī bilde diezgan labi visu parāda. Rekur ir, jā. Viena ir... es pieļauju, ka šī ir tāda situācija. Viena ir māja, kas ir lielā māja. Jā, tur bija tā ir rakstīts, jā, ka viesmāja un galvenā māja. Jā, un pēc sludinājuma var saprast, ka tirgo viesu māja tikai. Jā, tur pēc platības arī ir uzrakstīts. Jā, es pat nesaprotu, kāpēc tur ir minēts, cik ir lielā māja. Kam tas interesē, ja tas netiek tirgots? Lai informētu, ka šī nav lielā māja. Varbūt tas. Baigi interesanti īstenībā. Kā, nu jā. Nu šis ir bēdīgi. Tas ir tāds, tā kā, tu atbrauc un tev ir ko? Nu? Tur ir kaimiņi, jā. Tur ir kaimiņi un, nu, tad tas točnē dzīvoklis, tā kā teici. Nu jā. Tad jau atkal tā cena, tā, ja salīdzinā to Lielupas, jā, kuri tev ir 2000 zemes gabals, sava visa māja, nu labi, nav tāda apdara. Plus vēl tāpatās ir jāskatās, jā, vai kā ir sadalīts starp tām divām mājām zem, ja vispār ir kaut kādā veidā sadalīts. A kā būtu, ja viņi tirgotu kā dzīvokli un safučētu, zinu, tā kā vai rindeni vai kaut kā, nu, kā dzīvokli vairāk tā kā piedāvāt, vai savu dzīvokļiem? Viņš būtu reāli. Tāpatās man tā liekas, ka asaros 3000 bišķi par dārgu, bet, nu, man tā liekas, nu... Jā, pareizi asarti. Protams, jā, ka varbūt tās arī atrastos arī, kas nopirkt, jā, bet ņemot ērā, ka tur tas zemes gabals ir jādāla uz divām mājām, tad es nedomāju, nu, ka te arī atrastos šim piedāvājumam konkrēts pircējs par šādu cenu. Jā. Ok, šis bija interesanti un bēdīgi tas, ka tā ir viesu māja, sanāk, hipotekārais kredīts arī tur nespīd. Ā, nē, spīd gan. Var. Mēs citas jau arī varam. Galvenais tur lietošanas kārtīgi atrunāt. Bet jebkurā gadījumā šī reizi... Nu, jā, ar zemi tiek skaidrībā, tad kredītu var dabūt. Reku, Elisbet, es tieši domāju, Elisbet pieslēgsies vai nē? Reku, mums ar Elisbet ir paredzēts vēl arī. Elisbet solījās arī padalīties ar savām zināšanām Jūrmalā, un viņa noteikti zina tuit visu. Asari kāpu iela. Kāpu iela, kuri kāpu iela? Jā, tu pa šito es sapratu. Var nopirkt abas vai pa vienai. Cik abas maksā, tu zini? Cik maksā abas? Var abas nopirkt, var pa vienai.
tirgošu šo 1,600. Elizabet, vai drīkst pajautāt, cik kā tu vērtēji šito mazo piedāvājumu no 1 līdz 10, cik viņš ir, nu, tā kā reāli aizies tieši kā pielā? Es tieši arī gribēju teikt, kā bez divas mājas ir 1,5 miljonus, un tieši tā ir uzrakstīja. Ir 1,5, jā? Jā. Jā, 902. Nu, varētu tā arī būt tīri pēc platības. Nu, tu pasties, viena ir, cik tur, 300, jā, un 850. Nu, šī ir 600 tūkstoši proporcionāli. Jā, loģiski. Bet, nu, redzot šīs bildes, šķiet, ka liela arī varētu būt, ja tas bija viens projekts, nu, atbilstoša. Abi divi arī nodot eksploatācijā uzreiz, tā kā tas ir uzreiz. Nu, tā kā jā, jā, noteikti uzreiz, un tas varētu būt... Varbūt pat pilnīgi ok piedāvājums, bet vai asaros? Es nezinu. Edgars arī tika uzrakstīja, ka viņi neredz piedāvājums. Nekas, mēs jau nešķirstam neko, bet es varu vēl jums bišķi parādīt. Tie, kas pieslēdzās attālināt pareizi. Jebkurā gadījumā, laižam tālāk, sūtiet vēl. Varbūt Elizabet var iekomentēt, 9 no 10 Elizabet rakst, bet varbūt es te ir tā atceries, mēs skatījāmies darījumus. 4 darījumi, piedāvājumā šitais ir pa lielam gadījums vai vienīgais. Teorētiski izskatās fine, nu, iespējams ir ok. Uz vietas gājumā var redzēt labāk. Ko mēs varam nākamā pastīties? Skatāmies tālāk jau pēc kārtas gandrīz. Pēc kārtas. Ok. Pēc cenas nekārtosim taču. Nē. Nē. Rekur raivi piedāvājums buldros. Šitais? Pa 160 tūkstošiem? Nē, ne raivi, bet Daniel. Daniels. Ah, kas tas ir? Mā, Jāra, nu... Jāra, montē, jā. Nu, tur ir viss jādara, jā. Un kas tas ir blakus? Tu zini? Nu, tā ir jāpaskās pēc kartas, tad ir. Jā. Bet laba vieta bija. Laba vieta? Jā. O, nu... Priekš cenas... Mēs ļoti līdzīgi tagad tirgojām. Mums bija kaut kāda 110 kvadrāti, vai cik meluši 50? Jā. 110 vai kaut kas tāds, ne pat mazāk, kaut kādā 80 kvadrātu vai 90, var cikot zem 100. Tā bija 110 tūkstoši. Pa 110 tūkstoši, arī līdzīgā stāvoklī, arī viss, nu, viss slikti, nu, ja tā var teikt, ja. Kādam varbūt labi var taisīt no nulas, bet, redz, tur vēl mājas var redzēt daudz stāvienas ieblakus. Jā. Šitais ir laikam pret platību tas pats piedāvājums, un mūsējā pārdevās, ja, pa 110, 80 kvadrāti. Bija ļoti liela aktivitāte. Bet šeit vai taisīt dzīvoklis? Domā, sanāks? Es tā domāju, ka jā. Jā, šeit var taisīt dzīvoklis. Nu, vismaz pagaidām tā izskatās, ka kaut kādus dzīvoklis var te taisīt, jā. Tik tiešām tas ir interesanti, jo tas nav kaut kāds piemineklis, ka tas varētu būt interesanti kādam padalīt ar lietošanas kārtību, jo... Nevienmēr var dalīt vienkārši oficiāli dzīvokļos. Starp citu, tie, kas zina, dalīt šādas mājas, nu, ne tikai šīs, vienkārši privātmājas ir, kas dala, pērk lielās privātmājas, starp citu, runājot par lielajiem privātmājām, nopērk, un sataisa tur dzīvokļus, un viņi gan nav sadalīti reālās daļās atsevišķi zemesgrāmatas, bet ir vienkārši lietošanas kārtība par to, ka, nu, tam ir tā daļa, sazīmē viņus uz plāna, un tad tu pēc domājumas daļas, un tādus pat var nokreditēt. Bankas kreditē tādus, un ja ir kārtīgi atrunāt lietošanas kārtību. Vienkārši pēc būvnoteikumiem tu tur nevar tajā vietā taisīt dzīvokļu māju, tev vienkārši ir viena dzīvokļu māja, bet tu viņu sadala tāpat dzīvo visu kopā. Par šo piedāvājumu, nu, ko mēs varam pateikt, tas ir... Viņš ir aktīvs? Nezinu. Žēl. Bet, ja mēs salīdzinām ar to iepriekš, es arī šito novērtētu kaut kādu, nezinu, nu... Man ir grūts priest. Kā tu viņu vērtē? Septiņi. Septiņi? Nu jā, es laikam tā patīk. Ja es, piemēram, liku tam mūsu malušu... Viņš vairs nav tas malušu prospekts, es gribētu parādīt. Bet, nu labi, citreiz. Tagad mēs paskatīsimies nākamo. Šito mēs vienkārši gribējām noreklamēt. Parādi to savu dvīni, vai to rindumāju? Kāda iela? Skaidrs, bulduri. Bulduros? Jā. Vai pēc cenas uzlikt? 410. Man interesē, kas tur ir. Šitā? Zemāk, jā. Jā, šitā. Ok, Jūrmalā, lūk, privātumā, nav privātumā, ir rindumāja, 230 kvadrāti, jā? Jā. Kas vēl mums jāzina pa viņu? Kas tur labs ir, Artur? Kāpēc, lai viņu pirktu?
plānojums labs, vieta ir laba, mašīnas trīs var noteikti ielikt vien garāžā pret vārtiem, un tur ir vēl viena vieta. Domājamās daļās ir zeme, kas nu, kādam labi, kādam ir slikti, tur ir dārznieks, arī, kurš arī visu arī uzkopja. Ērti plānojums, lai zinu. A, ko cik pa cenu? 400, cik? 410. Nu, aktivitāte ir, teiksim tā. Ok. Nu, aktivitāte ir. A, kāpēc ir aktivitāte? Dēļ vietas vai dēļ piedāvājuma trūkumu vai arī tas vienkārši ir, nu, ok. Ja mēs skatāmies pēc dzīvokļiem, tad ļoti laba kvadrātmetra cena. Pirmām kārtām. Ja skatās pēc dzīvokļiem, jā? Mhm. Jā. Tur ir slēgta teritorija, kas daudziem patīk. Turklāt, ko es arī iepriekšēji minēju, ka ir daudz klienti, kuriem nevajag zemi, tāpēc, ka nu, nav laika ar to nodarboties. Tad tur būs dārznieks, būs mašīna, kur nolikt, trīs mašīnas. Mhm. Plānojums, piemēram, ir ļoti labs. Vienīgais varbūt tās kā mīnus, jā, bet rindu mājām tas ir neizbēgam, ka tur ir septiņas sekcijas. Nu jā, tu... Un zemi tur nav sadalīta reālās daļās, kas varbūt tās kādam arī varētu nepatikt, jo nav slēgta tā kā teritorija. Bet teritorija ir liela, ne? Teritorija ir 4900, kas ir sadalīta uz septiņām sekcijām, principā sanāja, ka viss pa 700 kvadrātmetriem. Mhm, 700 kvadrātmetriem, 642 rakstīts. Jā, pēc dokumentiem tur sanāk. Ar cik viņi varētu novērtēt? Novērtēt, es domāju, ka nedaudz mazāk būs. Bet zem, nedaudz tikai? Nu, zem 400, es domāju, 390. 380? Es domāju, ka būs vairāk. Ok. Kā 380. Nu, tu zini labāk. Skaidrs? Nu, labi. Tad, un jāatsevišķi zemes grāmatē, jau šito dzīvo. Nu, jā. Tā kā vienīgi. Jā. Nu, skaidrs. Un šim ir aktivitāte. Cik sen tu viņu tirgo? Divi mēneši, un ir aktivitāte, cilvēks skatās. Nu, bišķi vairāk varbūt tās kā divi mēneši. A cik daudz darījumu notiek no 300 apmēram līdz 500 tūkstoši Jūrmalā? Daudz mazāk kā 33. Bet, tu cik bija 33 darījumi? 33 bija no 250 līdz 500, un tas bija tieši mājas, privāta mājas. Tieši privāta mājas? Tieši privāta mājas, jā. 33 gadā, jā? Jā. Cik tas mēnesī? Tas... Tu jūs apsīšos. 2,5. 33 dalīts uz 12. Bišķi vairāk. 3 mājas apmēram mēnesī. No 250 līdz jā. 300. Nē, 250 līdz 500. Jā. No 250 līdz 500 jā. Tādas privāta mājas pārdodās 3 mēnesī Jūrmalā. Jā. Mhm. Ok. Nu, to, ko es ievēroju, ja, ka tur vairāk no 350 līdz ko jau 420 ir. No, tādās cenās. Labi, tad apskatāmies, kas mums ir pieejams no 250 līdz 500. Nu, līdz 350 pagaidām. Tas būs... Ā, nē, tev ir pa 400. Nu, jā. Tur ir viena lapa. Jā, tur ir viena lapa, jā. Mēs salīdzināsim uzreiz līdzīgākās cenas, kas tev ir ar tavējo. Un tad tu komentē, ja tu vari. Daudz, ko tu vari apskatīt. Reku vēl kaut kādas rindu mājas asaros, ja? Nu, bet tie ir asari. Tie ir asari. Tev ir labāka vieta. Man būs labāka vieta. Daudz labāka vieta, jā. Apdarziņā varētu būt līdzīgi. Mhm. Jā. Plānojums arī jāskatās tur jau individuāli un... Varētu būt, ka viņi pat ir līdzīgi gadu. Man ir 2006. Mhm. Eksploatācijas. A tev kurā vietā bija vēlreiz? Vēl pa labi. Vēl pa labi. Tur, kur, tev bija ļoti jā. Laba vieta. Tev bija ļoti laba vieta. Jā. Tā jau ir ļoti liela pēc tev viņa ir. Nu jā. Nu, bulduri liela. Jā, nu, gan drīz, jā. Jā. Un šeit, šī, jā, ok, es sapratu. Nu, tad šis vai tavējs, tad tavējs katru dienu, laikam, jā? Nu, katru dienu tu izvēlētos tavēju variantu. Nu, jā. Jā. Mm. Ok, tad šī dēļ sākam. Būs vairāk zemi, bet mazāk platība tieši mājas. Reku Mēlužos. Arī rindu. Šeit varētu būt svaigāks, varbūt tas... Nu, ne. Nevis svaigāks, bet jaunāks. Nu, vēlāk taisīts, varbūt. Bet arī šī rindu māja 390 tūkstoši. Šeit vieta ir... Te būs mazāk sekcija un mazāk zemes arī. Jā, un atkal vieta. Un atkal vieta, jā. Ok, tad tavējs uzvar arī šeit. Tad nākamais,
Ja vien būtu tik viegli novērtēt īpašumus. Ja, ja vien visi, kas skatās, ja jūs domājat, ka mēs šitā vērtējam, tad tā tas nav. Es vienkārši tagad mēs tā, ar visu, kas ir prātā. Ok, šitais ir cits case, šito mēs nevērtēsim. Kas tu mums ir pa 425? Šī jau ir, šis jau ir labāk. Šis tev jau izkabinās, jā? Ja? Laikam, jā. Atzīstās, jā. Ja? Artūrs atzīstās, ka šis labāks. Piedāvājums. Nu, apdara, jā. Mellužos, jā, un vieta, nu. Opas pusē. Daudz neizskatīs. Daudz neskatās pār dzelzceļiem, pareizi? Neizskatīs. Nu, tur jau uzreiz ir atkarībā no klienta. Kāds no lielās ielas skatās uz jūru pusi vairāk, jā. Kāds no dzelzceļa uz jūras pusi. Upas pusē tāpatās noteikti darījumi, bet būs klienti, kas atkritīs. Ok, tad būs grūtāk viņu pārdot. Bet varbūt kāds viņu dēļ tā, kādu viņi ir, jā? O, uz papīra, jā, ir kur arī 1000 zeme, 1100, jā? Bet ir arī pozitīvais faktors. Tur, tur kur šī māja atrodas, tur ir vairāk, tā teikt, privātmājas, tur nav lielas ielas, tur būs klusāks, nav tik tuvu dzelzceļam. Šis jā, vai ne? Šī apkaim viss. Nu jā. Ir, kas ieraudzīs tur kaut ko labu. Tu esi pētījis, vai tur notiek darījumi pa tādām sumām, vai reku šī vieta? Es skatījos vispārīgi no 250 līdz 500, kas ir līdz kauguriem. Protams, jā, dzintari, majori tur bija vairāk šādā cena kategorijā. Ok. Bulduros arī, protams, bija darījumi, bet tur parasti ir dārgāk. Bulduros tieši, jā? Bulduri, lielupi, jā. Dzintara majori, tas būs... Bet šitais ir, laikam, variants, kuru vērtē tavi klienti, un iespējams viņš arī aizies pirms tavējā, vai ne? Daļa apdaras un, nu, cik viņš ir labāks izpildīts. Vieta vienīgi varētu traucēt, tā tavējais vietas daļa aktīvāks. Nu, visdrīzāk tavēji jau vairāk skatās kā šito, ne? Es domāju, ka varētu līdzīgi būt. Jo šeit ir arī savu plusi, šī būs kā atsvišķi, laikam, mājasnāk. Te būs labāk apdari. Te it kā ir mazāka māja kā tā. Kā tādi, ja, bet lielāka platība zemē. Reku, vēl viens Mellužos, un vēl 3800 zeme. Tā ir liela zeme. Un māja arī interesanta, ja. Te plānojam jāskatās, nelīdz galam var saprast, bet... Neizskatās diezko ērts tas plānojums tāds. Bet interesants, es domāju, ka kāds arī varētu... Kāda varētu iepatikties kaut kas tāds? Nu šeit jau vajadzētu jau atrast tādu pircēju, kuram patīk tāds dizains. Jā, pirmkārt dizains, otrkārt nezinu, kas ir ar kā un kad viņi būvētu un celtu un tā, bet zeme ir liela. 3800 nav taču bieži. Ne. Tas ir tikai varbūt tur jau tādiem vēl dārgākiem īpašumiem, bet vieta, vieta, nu tie ir Valteri, jā? Jā. Nu, Mellužs varētu teikt. Nē, tie nav Valteri, ko es mūdu, Valteri tur. Nu, jā, tie Mellužs un gals. Man nav tā, ka tu ej un tad te atkal labāk, jo tas ir tā kā pie, vai kas te ir vispār. Šeit bija diezgan dārgas mājas sacāts, liels. Nu, kā tur ir dārgas mājas, jā, bet tā, ka tu brauc pāri jau tam dzelzceļam, kas ir augstāk. Jā. Tur ir pilnīgi savādāk tāds, ka tas jau ir aiz jau Mellužiem. Nu, zini, ka tā, ka tu brauc cauri Jūrmalai, jā, tur ir pilnīgi savādāk. Tā jau vairāk nav tā aktīvā zona, tur jau tas vairs nav tās. Jā. A cik daudz atceries tev bija māja, kur tev viņi bija? Var neteikt adresi, bet tas bija Dubultos? Ne, Bulduros. Bulduros. Nu, tā, kas bija tā kocena. Jā, tas ir majoros. Ah, sorry, jā, majori. Majori, jā. Un kā tev tie visi, kas skatījās, viņi visi teica, tu viņiem piedāvāji vēl kaut kāds variants, un viņiem nevienam nederēja pāri dzelzceļam, pareizi? Vai jā. Bija, kam derēja? Nebija, neviens nebija no tiem, kas skatījās tomā, nevienam nederēja nu, aiz dzelzceļa sanāk, jā. Un pēc kritērijiem īsti nekā nav, ko ņemt. Jā, nu arī. Piedāvāt pilnīgi nekā nav. Nu. Nu jā, ok. Pēc lokācijas mēs arī redzam, kad pagaidām tavējā bija vienīgā, kas ir Anreku vēl Bulduros kaut kas ir. Projekts. Tā ir zeme. Tā ir zeme, jā. Tas ir projekts. Es varu nopirkt zemi pa 385, bet varu nopirkt arī dzīvo pa 410. Nu, šeit arī. Kas tas tāds ir? Šitais ir arī projekts. Pumpur. Tas jau ir.
Ok, tas ir vispār kaut kas cits arī. Nu, izskatās, ka tik tiešām Jūrmalā nekā nav. Es nezinu, varbūt palabojiet mani, bet... Viking, Lielpēri, kur zemāk? Kura? Jā, Viking. Ok. To daudz aģenti arī tirgo. Jau kādu laiku jau stāv. Un arī nepārdodās, jā? Ja? Nē. Kāpēc? Ilgāk viņi tirgo nekā mēs. Es nezinu. Kāds iemesls varētu būt? Manuprāt, jo... Latviju arī tirgoja. Varētu būt, Latvijā jau ir birojas Jūrmalā, viņi noteikti zina visu. Ā, nu šeit arī vieta varbūt, nu, tā ir laba vieta. Nu. Arī, nu labi, es sapratu, ka tas jā. Daudziem tā kā atkrīt uzreiz. Ā, nē, bet tas ir uz Lielpas puses, šī varētu būt pat, nu, nu, šī tā ir laba iela, man liekas, ne? Tur jau ceļa mājas arī. Nu, tikai... Jā, jā, šī varētu būt laba vieta. Mēs arī, tā kreku, ka mēs arī šeit skatījāmies. Jā, tā māja, kur es teicu, ja pusēs ņemt nost, tas ir tur kuģi iela, tas ir pats gals. Kur... Kāpēc pusi ņemt nost? Nu, pa pusmiljonu. Ja mēs skatījāmies... tā, kura bija jā. Nenormāla kosmosā? Jā. Pirmā, jā? Jā, rekur, kur un jā. Kuģi, 15. Numurs. Šī tā, jā? Jā. Mm, nu, labi. Un plus vēl tur apdara visi, jāteic. Tāpēc dēļ vietas viņi arī tirgo viņi tik dārbi. Viņi domā, ka tā ir itī kruta vieta. Nu, kas arī nav. Platība nu, vienīgi liela, bet... Vieta ir ļoti laba, bet vai tā platība un tā apdara vispār nevar viņu pārdabu tādu naudu, kur viņa palika. Reku, bija vai ne tā? Mēs skatījāmies. Ā, mēs viņu izņēmām ārā. 545 tur bija. Kā mēs varētu vēl apskatīties? Labi, mēs mazliet noraksturojam Jūrmalas tirgu ar to, kad rekur, mēs varam pateikt, ka šitāds ten ir aktīvs, cilvēki skatās, dēļ vietas, ļoti daudziem ir svarīga vieta. Es gribu vienkārši, lai cilvēki, kas skatās, paķer kaut ko sev par Jūrmalu. Principā, šis ir ļoti labs piedāvājums, ir tikai dīta, varbūt tās tādi iebildumi, kāpēc vēl nav pārdots. Ir klienti, kuriem nepatīk rindu mājas, varētu būt dviņu māja, ja ir noslēgta teritorija. Aha. Un otrais moments tas, ka tur ir jātais kosmētiskais remonts. Kosmētiskais remonts, jā? Jā. Bet vietas dēļ viņi skatās ļoti aktīvi, un tāpat arī tā otra, nu, kuru mēs tagad varam paņemt pa piemēru arī māju tu tirgo, un tur arī vieta ir laba. Un nav pāri dzelzceļa, bet var sakot, klienti apskatās vēl šito variantu vai to, un tev vairs nav ko piedāvāt, jo nekā nav. Nu jā. Tad ir reku vēl puse no mājas pa 600 tūkstošiem jau, 200 tūkstoši dārgāk, pavisam kaut kas cits. Un es nezinu, cik daudz cilvēku domā, ka Jūrmalā, nu, ka gribētu pirkt Jūrmalā kaut ko, ja? Bet pat ja jūs gribētu, tad, nu, izskatās, ka nav viegli atrast. Dzīvokli atrast vieglāk ir tādā budžetā. Jūrmā? Jā. Mm. Zin kā, es tagad piedāvāju apskatīties no otra gala, paskatāmies Jūrmalā pēc cenas. Kas ir pieejams vispār? No lētākā. Nu, no lētākā, jā, kurā var sākt dzīvot, jā. Tā kā aiziet. Mums vēl laiks ir. Paskatīsimies. No lētākā. Kas ir pieejams Jūrmalā? Es teiksim tā, es ritināšu jau tālāk, kad es redzēšu, kad vairs nav dārzmājas, nu vai kaut kas tāds, jā. Rekur Valteros guļbū noteikti nenodota pa 86 800 kvadrātmetrs zeme. No šī tāds ten. Šo vietu es arī nenoraksturošu, bet izskatās, ka... Es tik tālu arī neesmu bijis. Priekšā aiz Valteriem. Nekas, mēs apskatīsimies tālāk. Mēs šito piefiksējam. Rekur vēl viens pa 86. Kauguri. Nu jā, Kaugros būs daudz šādu piedāvājumu. Drīzāk Kaugros tur būs... Asari. Sloka. Tā ir, ka sloka ir vienkārši viss sliktākā vieta Jūrmalā. Tas jau ir Jevgeņiem jāprasa, bet laikam jau jā. Kauguri tad laikam labāk. To pie jūras. Jā, jā jo esmu dzirdējis to, ka sloka ir, nu, tā kā vienīga, pēdējā vieta, jā. Nu, lētākā vieta. Viss ir... Ķemeri, bet, nu, tas jau laikam nav. Nu, Ķemeros nekā nav pa lielam. Nu, tur... Un man pat liekas, ka Ķemeros pat vēl... kaut kā labāk ir. Bet sloka esot tā kā viss nu, lētāk, viss zemāk novērtā tā vieta. Reku tieši arī ir ķemeri. Nu, reku ķemeros, jā. Māja pa 105. Nu, nezinu, cik tas ir reāli, jo mēs pārdevām līdzīgu platību bišķi lielāku māju, pa līdzīgu cenu, bet melužos. Ķemeri tas ir tāds... Man ritīgi liekas, ot, nu, kādam varbūt ritīgi liekas ķemeri forša vieta, jā? Ja? Nu, tā kā...
Es personīgi nevienu nezinu. Nē, nē, es zinu, ka, nu, tā kā daļ... nu, zinu, tur tā sanatorija bija, tur svaigais gais, un viss šitā, ten tas, tas ko runā par ķemeriem, bet nacionālais, kas tur dabas parks, jā, tur arī attīsta viņu vairāk vai mazāk, cik var. Un, nu, tādā ziņā it kā tāda dabīga vieta, kur dzīvot. Nu, kādu varbūt tās bet tur arī ir, tur pansionāti un vēl kaut kas, un, un es tur esmu bijis, un, nu, tur tā, no vienas puses forši, no otras puses tur nekā nav. Kādam būtu tas ir forši, bet, nu, jā, labi, ka tie var nav lieli, un tad būtu grūtāk ar viņiem tik galā. Vaivari. Kāds, ko tu saki pa vaivariem? Nu, tas jau ir aizmelužiem jau. Jā. Nebūs vairāk. Nu, vaivari nebūs labāk pasariem, vai būs labāk? Es domāju, ka ne. Mhm. Rekur pa 109400 kvadrātu kārtējais kuģis. Nu, šitais jau, nu, šitāds darījums gan es neredzu bieži. Nu, kad nopirtu lielu, galīgi nepabeigtu māju un... Nu, tev varētu izskatīt, ka kāds investīcijas varbūt tās iespējas. Dalīt dzīvokļos tikai. Ja tas nu, ir iespējams tur, bet šī vieta arī tāda, nu, kad nezinu. PVN objekts. Nu, jā, kā, kā ar viņu tik galā, es nezinu. Nu, nu jā, būprojekts, jā. Ok, nākamai, nu, tas ir tā kā arī bezcerīgs, manuprāt, gadījums. Nu, vienīgi tas, ka cena rekur, bet Vai tā ir adekvāta, man arī liekas, ka nē. Cik tas sanāk kvadrātā? Mēs tagad īstenībā... Manuprāt, ka pats sanāk gan izvēja zemes cena. Kā? Zemes cena gan arī izvēja. 100 tūkstoši, štuk 300. Jā. Nu, bet tur nemaksā 100 tūkstoši zemi. Nu. Maksā? Nē, protams, ka viņi tur kaut ko arī pielikuši klāt arī par pašu māju, bet tā māja man tā liekas tur... Mēs varētu apstīties, cik maksās zemi vaivaros. Mēs pastīsimies vispār, cik maksā... Zemi, uzspied. Zemi, jā? Labi, skatāmies zemi. Pastīsimies, cik zemi maksā. Cik tur bija kvadrāti? 1300. 1300. Turururu. Nu, skatīsimies no 800 līdz 2000. Zeme, privāta mājas būvniecībai, vaivaros ir darījumi, reku pa 18 tūkstoši, nu labi, tas, zin kā, nevar zināt, pa 14, mēs tikko gribējām pa 100, jā, 22, nē, es skaidrs, ka 100 tūkstoši nemaksā zeme, vienkārši 28, 75. Šie es jau tuvāk īstenībai. Reku 75, bija izlikts pa 75-240, nopirka viņu februārī, nu, normāls zemes gabals. Baigi detaļās nepētīsim, bet kvadratūra bija 1100. Nu, es domāju, kad... Nu, kaut kādi 80 varbūt tās eita zemes gabals maksā, nu, tad tur tos 20 par māju. Jā, bet nu, cik šitā, pagad, kur viņš palika man? Cik šitā vieta ir labāka, par to atkal, nu, jāskatās, bet, labi, ja kādam vajag, bet citiem atkal, ja tev vajag zemi, tu pirtu šitādu, to šitā jādabū nostir. Es nepirktu. Nu, piemēram, ja mēs reiķinām, ka tā ir zemes cena, o, tur, vienmēr jau var atrast kaut kādu izdevīgumu, ja, bet, bieži vien, tu vari tā pateikt, pasties, cik izdevīgs objekts, viņš gandrīz tikai pa zemes cenu, vispārējais tev šis te ir pa velti. Kādi jēga tev, nu, tas nav pa velti. Piemēram, ir objekti, no kuriem pēc tam cilvēks nevar tikt vaļā, jo nevienam viņu neliek. Un sanāk, ka tu maksā nodokli, vai arī davai pabeidz. Ir vēl arī jāsaprot, ko ar to māju vispār var darīt. Un man bija arī objekts, tur, kur starp stāv pārsegumi, neatbilst slodzei. Līdz ar to tur vai nu ir jājauc nost pusmā, jā. Vai ir jāpārtais projekts, vai ir tur čakars. Varbūt tās arī tāpēc arī ieliek tādu cenu. Lai gan tā cena nav, man tā liekas tik zem, ņemot ārā, cik daudz, ka tur ir jādara vēl. Nē, nu, cena varētu būt pat ok, bet ja tu uzstāmēsi to visu, cik tas nostājās, un vai pēc tam to var realizēt, pārdot, vai arī, vai tev viņu vajag 460 kvadrāti, jā? Nu, tā kā, un 460 kvadrāti, tas ir kaut kas tāds liels, un tāda kā vila vairāk, un vai šī ir vieta, kur tādu attīstīt, un tādā dzīvot, nu, Jā, cik kvadrātā? 460 kvadrātā. Cik maksā remonts? Nu, tā kā
nu, nezinu, uzbūvēt māju maksājot 1200-400, tagad man teica, 1000 agrāk bija, ja? Nu, tad reku kaut kas ir, 1000 kvadrātā, 460, nu, ot pusmiljonus vēl jāielē, kopā būs 600 tūkstoši. Es tieši domāju, 600 vajadzētu ielikt, un tad tur sanāk ap 700. Nu, pa 600 šitādu varbūt arī tur varētu realizēt, nezinu, grūti spriest. Vienkārši, vai, tā, vai tas matemātiski vispār ir ok, tur ir jārēķina ļoti, un vai pēc tam tādu tev vajag. Šis ir tās... Es domāju, tās... ka viņš tie ir tieši kā investīcijas objektu, viņu sadalīt, sataisīt un kā vilu pārdot, man tā liekas. Nē, nē, nebūs tas nekad... Nebūs kā variants noteikti. Es neesmu redzējis tādus, man... Tad vispār, ne, nu, praktiski necīk ir pāris projekti, bet... šeit, jā, noteikti dzīvokļos, neoficiāli dzīvokļos. Jaundubulti pa 110, rekur. Jā, Jānis arī raksta par... Pa zemi tur lielākoties darījumi bija pa pusi domājumai daļai vai cita proporcija. Jā, tie, jā, kurus mēs skatījāmies? Laikam. Jā, jā, bet, tā, nu, lai nebūtu tās piepirkuma tiesības, jā, tā ir. Nu, tas arī ir kā variants, jā. Nu, vienkārši mēs skatāmies darījumus un tur ir, bet, nu, anyway, 14, nu, labi, tad kopā bija 30. Bet ir arī īpašumi, kuriem zemi ir domājumā daļa, nu, viņi tā kā nav sadalīti. Jo nemaz nevar sadalīt tik mazos. Un, pieņemsim, banka uzreiz prasa, kā ir noformēta zemi. Nu, vai ir lietošanas kārtība? Tā kā? Jā, vai lietošanas kārtība. Vai... Jo varbūt sēti ir uzlikta, savstarpēji vienojušies, jā, bet kā tāda, domājama daļa tas sanāk. Nu, tip, sanāk ar kaimiņa zemi, tā kā vislielākas. Jā. Šitais ten, cik tev bieži šitādi ir bijuši tā kā dāčveidīgi? Šito projektu es biju redzējis, un man liekas tāds, ok, man kaut kur, liekas, ne piņķos, bet uz to pusi bija kaut kas līdzīgs, tādas ritīgi, rindiņā ritīgi daudz, tādas tā kā, nezinu, vai tās var nosaukt par rindu mājām, viņas tādas maziņas, bet reka šeit 46 kvadrātmetri, dāči pa 110 tūkstu. Albatrosam, jā? Es vēl Albatrosā nezinu, kādas tur kārtas, man liekas, ka tur tagad, varbūt bija arī kaut kas līdzīgs vēl klāt, bet viņiem, man liekas, bija dzīvokļi. Nu, viņiem tā kā dzīvokļi, tā, nu, jā. Jā, bet šitais ir tieši tā kā vasarai, un 110 tūkstoši. Man liekas, arī padaudz. Mēs varam stīties, vai... Jaundubult, nu, 2000 kvadrātmetrā. Jaundubult, kur tas ir? Aha. Uh-huh. Zini kā? Mēs varētu apstīties, vai viņiem ir tur darījumi vispār. Paskatāmies. No, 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 no. Šī Cenbankas reklāma. Cenbank.lv vieta, kur jūs varat redzēt visi darījumi zemesgrāmatā reģistrētos. Kaut kas kaut ko ierakstīja. Nav darījumi, es neredzu. Ne. Es neredzu darījumus. Acīm redzot. Poriku prospekts. Tas ir noteikti... Pārējos filtrs noņem nost. Aha, sorry. Es jau apvainošu projektu. Šo sani pārdevies izdrīzāk. Re, kur ir visi darījumi. Čururururu. 2000 kvadrāt. Re, kur ir reku pārkā. 91, 109... Jā, es saku, nav tik trāk. 81, reka, nu kaut ko tur tā, bet nu pa lielam tādi darījumi bijuši. Reka, kur viens ir pārdevies točina pa 109. Nu, tad jau. Tad jau tas ir okei. Okay. Tās pašas bildes. Jā, kur palika? Vēlreiz atgriežamies. Šitais ir normāls piedāvājums, laikam, tad jaundubultos poru, atas tas pats, kas mums te ir pa 120. Jā, taisa. Liels, ojojoj, strašna, kaut kas tur jādara, cik tur kvadrāti. Visi jātais. Jā, 150, 170 kvadrātmetri, 120 tūkstoši, tas ir 800 eiro kvadrātmetri. Šajā sistēmā normāls piedāvājums tieši priekš šeit, lai pirkt, ja grib remontēt. Vieta nu, nav tik. Nu, vieta varbūt tas nebūs tā labākā, bet... Bet viņa nav baigi sliktā, es tur arī staigāju, kaut kad tur ir arī, nu, ir normāls mājas, laikam. Bet cena, paskaits, nu, pēc tam visām proporcijām, kas tur ir, man tā liekas diezgan adekvāti. Jā, jautājums tikai, cik konstruktīvi šitais ir, nu, jā. Ok. Tur ir jātais, tur ir... jāskatās, jā. Nu, nav smieklīgi, jā, bet šādos objektos dažkārt notiek nelaimes gadījums, viņš aizdegās, jā.
Netīšām. Tad, jā, netīšām. Un tad vismaz agrāk tā esmu biju dzirdējis, kad notiek. Un tad, tad vieglāk tik galā ar īpašumu. Protams, ka mēs nevaram 100% visu novērtēt, ja mēs neesam redzējuši objektu. Pilnīgi Lātumā. Nereāli. Bet... Varbūt tās tur pamats visas, nu, galīgi. Ja ņem vairāk, ka mēs uz pusi mazāku platību pārdevām pa 110, ja? Tad šī idejas varētu būt ok piedāvājums. Bet nu, mums bija tāda laba vieta, un mums bija skaidrs, ka tas īpašums ir vairāk tāds kā, nu, Jūrmalā vispār. Vot, man liekas, ka tie aģenti, kas strādā Jūrmalā, noteikti pilnībā piekritīs, ka Jūrmalā nav tā kā, piemēram, pat Mārupē. Mārupē ir kvadrātmetri, tur vienības, vot, tur vieta labi, tur labāk, sliktāk, bet viss ir vienkārši, vot, cenas tu vari saukt vienkārši. Tāpat arī, vot, tur, nezinu, ja kurš cits tāda Guļam rajons nebūs tāds kā Jūrmalā, kur katra vieta, katra māja, viņas vērtība, tā platība noteiks, bet ne tik ļoti. Tā platība mazāk spēlē lomu Jūrmalā. Baltezars var arī, nu visi, kas ir tādi premium apkaimes, premium vietas, tur noteikti tā platība tik daudz nespēlē lomu. Tāpēc mēs šeit varam tur paskatīties uz šo īpašumu, bet viņu vajag vēl tā detalizētāk vērtēt, vēl vairāk. Tāpēc vēl grūtāk ir noteikt vērtību tādiem, nu tādiem kā, nu nevar teikt, varbūt mākslas darbiem, ja? Tur nav svarīgi, cik liels vai mazs no, viņš ir. Ja? Viņš ir svarīgi, kā viņš kopā, kas viņš ir. Ja? Un tas galvenie, protams, kritērijas šim noteikti svarīgākais kritērijs ir, nu, cik viņš tehniski ir vispār lietojams. Nu jā, cik nu, daudz vispār, bet tur jāiegult. Jā, vai viņš ir vispār tehniski normāli stāvoklī. Varbūt tur viss nesošās konstrukcijas jāmaina, viss jāiosnost. Tad viss ir slikti. No, tad tā cena vispār ir, nu, jāskatās zemes cena pareizi. Jā. Un tāpatās, nu, ņemot vairāk, tā nav tikai zeme, bet tā māja vēl būtu jānojauc, pieņemsim. Jā. Ak, Dievu, tad... pasties, mēs nemaz nelasam, tā ir puse no mājas, tiek pārdot puse no mājas. Rekur puse. Un cik traki ir tas, ka tu nopērc pusi un tur viņi kaut ko dara un otrā pusē neko nedara? Nu, tas ir traki. Šis ir tā kā nav variantu. Kamēr tu otru, un šādiem īpašniekam es reiz saku, kamēr tu otru pusi nedabūsi tajā pašā virzienā, kur tu ej, nu, pārdot, jā. Ja? Tu, nu, tikai pa pusi cenu. Nu, jā. Tad cita varianta īsti nav. Jā, diemžēl tā ir. Šitiem uzreiz var pateikt tā. Kas mums te nākamā lapa, jā? Ja? Varbūt ir kaut kas iesūtīts. Elzbet Ilk. O? Jā, noteikti Elzbet. Pilnībā piekrīt jāskatās ir City 24, it īpaši Jūrmalā, un viss, kas saistās ar, nu nezinu, tur 300 tūkstoši plus. Un tas nav tikai dēļ, laikam, SS cenām, sludinājumiem, bet viss, kas ir jaunie projekti. Tur mērķa auditorija būs cits. Tur jā. Būs jaunie projekti, tur būs mājas, tur būs kaut kādi ekskluzīvāki objekti. Labi zemesgabali, lielāki zemesgabali, ja, kur ir investīcijas objekti. Tur vairāk arī būs tā mērķa auditorija. SS, tad, nu, tas ir kā ķiksīšu pēc. Nu, ir kas liek, bet, nu, ja tie ilgi City 24, piemēram, jaunajā projektā, pilnīgi mierīgi pārdot dzīvokli var City 24 neiltas esā. Nu, jā. Tas tā, ja kā... Ja kā... Facebookā var, vai ir var dot mums. Jā. Kaugros rekorājiņa 10, šitāds. Ko tu par šito domā? Tā kā laukos. Bet brūtāli pie ceļa. Mazliet atgādina to, ko mēs pārdevām, tikai šie kauguri tur bija meluši, cena tāda pati. Zemi, te ir 2000. Jā, mums bija 600, nu ko, 800. Mm. Nu jā, tas ir tāds too much, padaudz, jo ja viņš arī pilnībā jātais, tad šis ir padaudz. Es vienkārši vados no mūsu darījumiem, 110 bija tur, tāda pat platība, labākā vietā. Ap 100. Zem 100. Nu, 95. Nu, 95. Jā, nu, atzakot, es iesaku viņam ielikt zem 100, un tad jau būs. Tāpat novērtēt viņu nevarēs visdrīzāk par 120. Varbūt es kļūdos, varbūt viņu jau pērk zemes dēļ, jo zeme ir liela. Vieta. Kauguri ir tāda interesanta vieta. Ir heiteri kauguriem, bet ir, es piemēram uzskatu,
kaut kāds viens attīstītājs arī smējās, mēs ar viņu runājām, un es saku, ka Kauguri dzīvi, nu tur viss notiek, tur viss cilvēki dzīvo, viss notiek, tad kustās, pērk mājas, un mums, piemēram, bija arī diezgan liela darījuma privāta mājām Kauguros pie jūras, kas ir tajā pusē. Jā. Tur arī bija tas viens, kas bija tur virs 400 un viens virs 350. Un abas divas lielas mājas, tur virs 300-400 kvadrāti. Un pa lielam tās ir tādas cenas, ko mēs skatījāmies tur, nu, arī tuvāk noteikti tur asas arī. Tur vēl... Un zemeskabā sajūtaši bija. Liels? Klāvuma tā, kas tur bija, jā, tieši kaut kur tajā rajonā. 2000? Var, varbūt, kaut kas var, varētu būt, jā, kaut kas tāds. Nu, vienkārši visos segmentos tur notiek darījumi, un tas ir ļoti interesanti. Tā, tā ir cilvēki vienkārši, ka viņi, es varbūt kļūdos, jā, bet es pieļauju, ka vietējie pircēji, viņi redzot Kauguros to, visu to vietējo dzīvi, viņi redz, ka tur viss notiek. Jūrmalā ir tā klusāks jau. Jau citam pat liekas, ka es nezinu, sen neesmu bijis Jūrmalā tur nedēļa no vietas, jā, bet tas, kas saistās ar tādām varbūt premium vietām vai labākām vietām, vai it kā, kas skaitās labāks, tur ir klusāks. Un nav tā sociālā dzīve tik aktīva. Ķemeri. Reku vēl vien ķemeri, reku kuģis, jā? Cik viņam ir kvadrāti? 500 kvadrāti pa 120 tūkstošiem. Šito mēs, man liekas, pētījām. Mums, laikam, šito piedāvāja vai pirkt, vai ko, es neatceros. Bet ķemeri ir tik ļoti... Mēs nobijāmies no tā, kad mēs nesaprotam, kas notiek ķemeros vienkārši. Bet, nu, rekur, šī tāda, ja kāds grib kaut ko taisīt, tad rekur. Interesanti zināt, ķemeros, kāda ir aktivitāte uz īpašumiem, kur tiek pārdot? Paskatāmies. Tirgot. Paskatāmies ķemeros. Ķemeros skaitās pie Jūrmalas? Manuprāt, ka viņi ir uzreiz aiz. Bet, ķemeros, bet es ja skatās, tad viņi ir Jūrmalā. Bet, jā, ok. Tad, bet, gluži, Jūrmalā, manuprāt, ka viņi neskaitās. Mēs paņemsim ķemerus apkaime pēdējā gada laikā. Nu, ko tu gribi zināt, cik mājas pārdošās, ja? Ķemeros. Jā, mājas. Divdesmit viena. Bet paņemsim uzreiz, būs lietošanas veids, privāta māja, dvīņu māja. Un paņemsim un 13. Un zemi, to ir uzreiz ar atsevišķu zemi. Nevis domājamo daļu. Kāpēc? Nē, es domāju, ka būs labi. Tāpat nav daudz, 13 darījumi. Un pa visu gadu tas ir viens mēnesī. Nu jā. Ķemeros, bet ķemeros jau nekā nav arī noteikti. Un kas pa cenām? Dārgākais. Oho, ir pa 250, ir pa 150, 130, 70, 60 un tā tālāk. Es pēc tam gribu apstīties arī dzīvokļus. Bet šodien pa mājām varam arī tur. O, re, kur šādu māju ķemeros arī. Tas nav tāds pats projekts atkal, kā... Es tieši iedomāju. Nav tāds pats projekts, jā. Mums vienkārši ir viena māja, kur mēs pārdevām Kaugros, jā? Un jā. Tieši tāda pati tagad dārsts ir man tirdējies. Pilnīgi tāds pats projekts. Un likās, ka šitais tāds pats, bet nav. Man tieši likās, ka viņš pēc projekta nevis tā kā klāvumā, bet Romanu, kas bija. À, tā? Nē, nu, šitai, bet rekur, piemēram, arī paraugs, ja? 260 tūkstoši, jūtami lētāk. Nu, ja mēs salīdzinām ar vietām, kas ir Jūrmalā. Šī nemaz nav Jūrmalā. Nā, ir gan Jūrmalā apsies. Nu, viņi it kā skaitās, ka nu, tā, uz robežu, gan arī aiz strīpes. Nu, tā pamatīgi, tā ir tāda tik tālu. Nu jā, man apsies kāds. Bet beigāliņas cienas piņas viņa nav Jūrmala. Jaunķemēri un ķemēri ir, bet viņa ir vienā līnijā. Nu, jā, tā kā... nu, kaut kā piekabināta. Bet viņa arī lika pa 260 un pārdeva 250. Nu tā, ka droši izlika, kur pa mēnesi pārdeva. Diviem. Pa diviem mēnešiem pārdeva. Nu tā, ka ātri. Varbūt vajag dārgāk, bet nu jā, tur noteikti novērtēt grūti. Kas mums te ir, nu, mēs dārgāko variantu paskatījāmies pēdējā gada laikā, bet palielam, nu, kaut kāda aktivitāte ir, nu, jā. Viens mēnesī. Dzīvoks ātri varam apstīties, tīri apstīties, vai ir tur? Ķemeros. Vai. Kurš gribētu dzīvot ķemeros? Kurš grib dzīvot ķemeros? Par zemi tur lielākoties darījumi bija, tas jau bija komentārs no Jāņa iepriekš? Jā, par to mēs izrunājām jau.
Elizabete vairāk jūtās komfortabli par dzīvokļiem. Noteikti izdomāsim, sarunāsim. Bet es domāju, ka galvenais, man patīk vienmēr kaut kādu tādu vienu lietu atstāt, nu tādu skaidru, ja? Un man liekas, kas ir skaidrā lieta, pa jūrmalu, ko tu vari pateikt, Artur, varbūt tāda viena tāda, nu, ritīga skaidra lieta par jūrmalu. Tirgu jūrmalu šobrīd. Aktīvs. No piecēja puses noteikti. Aktīvs noteikti, jā. Bet daudz lielāks, manuprāt, ir pieprasījums nekā piedāvājums un pēc konkrētiem kritērijiem. It kā piedāvājumi ir, bet tenī pašā brīdī pircējumi ir tāda kritērija, ka īsti nav ko izvēlēties. Bet nav tā, ka jūrmalā cilvēki vienkārši grib tagad kaut ko nopirkt baigi labu, bet nenormāli lētāk. Nu, jā. Es pat teiktu, ja... Tā kā bez mazai to, kas maksāja tur miljonu, tad tagad pa pusmiljonu bez mazai. Vai arī no... tur tagad skatās, es nezinu... Tā, es to varbūt tas neizjūtu tik liels, teiksim, cenas samazinājums, ja? Bet ir klienti, kas atsaucās to, ka Krievi jau vairāk nebrauks. Nu, tāpēc vajag tagad pārdot, vai ne? Mums ejam nav naudu, no it kā, ja? Un tad tāpat tās nolaidīs, un viņi izsaka piedāvājumu tādu droši jau. Man liekas, ka arī jūrmala ir tagad tādā aktīvāka un kā variants palicis, jo visur tev izpaliek dārgāks. Nu, ja mēs skatāmies, privātmāju vērtība aug Mārupē, visur apkārt, Ādažos, visur. Tu vairs nevar normāli privātmāju nopirkt zem 200 tūkstošiem, jā? Nu, svaigu, nu, normāli. Zem arī paliek arī mazāk. Nu, nu, tas arī, jā. Tāpēc, jā. Nu. Bet vairāk tas, ka visapkārt tās cenas ir tāda kāpī, un, arī, nu, protams, jūrmalā arī, bet jūrmalā atkal tur diezgan daudz, kas ir sabūvēts, un tad ir tā, ka tiem, kas izskata privātmāju tur piņķos, vēl kaut kur, aizbraukšu uz jūrmalu, pačakarēt, nu, nu, tā kā pamēģināšu dabūt kaut ko labu, jā. Un tad atstāja jūrmalo tādu pieprasījumu, kas ir tāds, nu, vot, ja tur būs tā, tad es dzīvošu jūrmalā. Jā, bet otrādi gan nesanāk. Diezgan bieži. Kā? Tie, kas nāk tā kā uz jūrmalu, tie neizskatīs piņas vai babītis biežāk. Jā, bet tā bieži, ja tad tādu, kas brauc no citiem rajoniem, mēģina jūrmalu nopirkt? Nav, nav bieži. Parasti uzreiz zina konkrētu lokāciju jūrmalā, kur grib nopirkt, ir uzreiz kritērija. Vienīgi, teiksim, jo lielāks budžets, teiksim, līdz pusmiljonam, tad viņi var būtās atnākt apskatīties manu piedāvājumu, bet tāpat brīdī viņi izvērtētu, cik izmaksās uzbūvēt māju, jā. Labā vietā zemes gabalu nopirkt. Jā. Vai, ne, vai viņi iekļaujas? Jo piedāvājums nav liels, un tad jau izskata jau. Nākas domāt par būvniecību. Arī tāds īpašums, kurus vēl ir jāremontē, jārenovē, nu tur jau pēc kritērijiem jāskatās. Jā. Bet izvērtē jau tāds dažādas ceļas, lai dabūtu to, ko grib, ņemot vairāk, ka nav nekas gatavs. Nu jā, nav nekā šobrīd daudz pieejama, bet darījumi notiek, kā mēs redzējām, notiek diezgan regulāri. Un tas, ko mēs šodien skatījāmies, kurš tev no īpašuma piedāvājumiem patīk vislabāk, nu, tā, ko mēs skatījāmies? Izņemot tavs. Labi, tad... Nu, principā, laikam, Lielupas tā māko līgi iesūtīja. Jā, jā. Man arī Lielupas māja patika labāk. Es visticamāk, viņu neskatītu par tādu cenu, ja es pirktu, bet jā. Tas bija tāds visinteresantākais tāds, kur es varētu izskatīt. Man vienīgi liekas interesanti tas, ka Dels, bet noraksturoja piedāvājumu, kurš ir asaros ar 9 no 10, un es viņus iedoklim uzticos, tāpēc man liekas, ka tur varētu būt kaut kas labs, un varbūt mēs kaut ko palaidām garām vai nesapratām līdz galam. Tāpēc tur arī, ja mēs skatījāmies no 500 līdz 800 vai kaut ko tādu, ja? Un nekā nebija, un šis bija vienīgais case. Varbūt tas ir ļoti labs piedāvājums. Varbūt, jā. Ja? Tur jāvērtē, jāskatās vēl vairāk padziļinātāk. It īpaši jūrmalā. Tas, ko mēs runājam, jūrmala ir katrs objekts pats pa sevi. Lai gan tāpatās, ja mēs skatāmies, to, ka es arī par asaru māju teicu, ja, pirmajās līnijās arī tur būs arī dzīvokļi 2500, 500 kvadrātmetrā 3000, ja, tad, ja mēs skatāmies to māju pa 600, ja. Tur vēl zemi vēl ir. Labi, tur it kā neērtības, jo tur ir vēl viena māja, un juridiski varbūt tas nebūs tas labākais, bet kopumā tur jau kvalitatīvi ir uztaisīts, svaigs, viss, nu. Nav arī tik tālu, ja skatās vairāk, aktivitāte būs līdz Melužiem aptuveni. Jā. Asarī bloks.
Kāpēc, lai to neizvērtētu? Nu, tur jāaģentam tam jābūt aktīvam, jāpiedāvā, jāsaka, jo labi ir labi. Tas jau ir, jā, vairāk ir tieši pārdošanas darbs piedāvāt, nu, tā teikt. Nu jā, jo cenas arī šobrīd, nu tas 2500 tagad jau pilnīgi normāli ir kvadrātā bez mazā jaunies projektas. Rekur, ā, nu rekur rakstēls, bet kad energo, tas ir saprot energo efektīvi. Jā, laikam. Tas noteikti būtiski ļoti tētir. To var rakstīt kā pirmo, nē, nu var, es nezinu tajā segmentā, cik daudz, es domāju, cilvēki pievērsīs uzmanību jebkuri. Un tāpēc cena tur ir, nu, ok. Pirmā līnija asaros ir skats uz jūru jau no otrā stāva. Tā mājā bija divi stāvi? Pa 600, nē. Tā bija viens stāvi. Jā. Bet galvenā māja, kas tur bija rakstīta, visticamāk, ir divi stāvi. Nu, bet ko, nu, ok. 90 kvadrāti. Jā, nu, bet tad tev vajag jau citu, pavisam cits budžets jau, tas jau ir 1 500 000. Tas ir vai ir jāpērk visu kopā? Ok, skaties, cilvēks skatījās tavu rindu māju pa 410, jā, viņš aizbrauc šito apskatās un beigās viņam piedāvā. Tas ir jau, nu, kā, nu, ir pārdevēja, kas domā, ja jau nav dita atradīs vēl, jā, nu, es nezinu, vai šis ir tas gadījums. Tā kā, paldies visiem, kas pieslēdzās, šis bija interesanti, man bija interesanti paskatīties uz gandrīz neko, ka nekā nav, jā, bet citī 24 noteikti vairāk tiem, kam ir aktuāli. Un, nu, nākotnē, būs jaunas tēmas. Mēs jau pirmdien izziņosim jauno. Paldies, Artur, ka palīdzēji paskatīties. Nu, ir grūti, protams, tur ir viss ļoti pēc pa stūriem jāskatās, bet mēs noteikti kaut kad arī uzorganizēsim ar Elis, bet parunāsim par Jūrmalu detalizētāk, konkrētāk, jo es zinu, ka nu, viņi jau tur zina visu labāk. Ilgāk strādā, laikam. Protams, jā. Tā kā, paldies visiem. Paldies visiem, kas pieslēdzās. Laiki jauks vakars un es braušu pēc zemenēm. Man ir atbraukuši zemenes, tā kā visiem jauku vakaru.